Ну-ка, YouTube! Unboxing! Nu, re, kad tētis blogo, savējie tiek pie labumiem. LV par savējiem. We have spent 10 years innovating to create the ultimate floorball stick. Every day, your performance in mind. Every day, more goals in mind. Ready to be challenged. Apņēmās atrast labāko playlisti. Luīze steidzās, lai paspētu redzēt visu. Kaspars devās meklēt labāko ritmu, bet Mārtiņš ar Līgu visskatāmāko pilsētā. Un kā izrādās, neierastais skan labāk par to, kas austiņās vienmēr malc uz riņķi. Un ja gudri saplāno, visu var pagūt. Kaut reizēm ar nelielu nokavēšanos. Arī labākie ritmi nav tālu jāmeklē. Patiesībā tie mēdz būt deguna galā. Tikai jāatver ausis. Savukārt, ierasto skatu pa laikam ir labi iemainīt pret svaigu perspektīvu uz dzīvi. Piedzīvo neparasto Valmierā. Esiet sveicināti, floorball draugi, otro vakaru pēc kārtas pieslēdzamies Lielvārdes sporta centram, kur pārpildīta tribiņa priekšā. Pēc pāris minūtēm sāksies ceturtdaļa fināla spēle 30. Latvijas floorball čempionātā vīriešu virslīgā un Lielvārdes Petpaipa otro reizi mēģinās tikt pie panākuma savās mājās pret Cēsu Lekringu. Vakardien viņiem tas neizdevās, nācās piedzīvot zaudējumu ar rezultātu 3-4, bet neskatoties uz to, Lielvārdes Petpaipa joprojām sērijā līdz kādas komandas četrām uzvarām ir vadībā ar 2-1, tā kā šodien sērijas ceturtā spēle neatkarīgi no tā, kā noslēgsies spēle šodien Lielvārdē. Skaidrs, ka nākamnedēļ vismaz viena spēle šajā pārī vēl būs. Un paralēli vēl arī pavērosim, kā sekmēsies Rubenes komandai mačā ar Ķekava RB un B. Šo spēlu kopā ar jums vērošies Dāvis Dedumets. Vakardien noskaidrojām pirmos pusfinālistus. Valmiera arī ceturtajā spēlē tika galā ar Irlavu, līdz ar to panāca sērijā 4-0 un iekļuva nākamajā kārtā. Šodien jau esam noskaidrojuši to, ka vismaz vienā pārī būs kā minimums 6 spēles, jo Ulbrok ar Talsiem dalīja uzvaras uz pusēm savstarpējās spēlēs Ulbrokā, un abas komandas ir dalījušas uzvaras uz pusēm arī šajā nedēļas nogalē, kad spēles notika Talsu valsts ģimnāzijā. Vakardien pārliecinoši uzvara Talsiem, šodien FS Masters Ulbrok revanšējās ar rezultātu 6-4. Tas par citām spēlēm mēs, protams, galveno vērību pievērsīsim mačam šeit Lielvārdē. Salīdzinot ar vakardienas spēli, ir arī šādas tādas izmaiņas, maiņu virknējumos nemainīgs, palicis tiesnešu pāris, tāpatās kā vakardien arī šodien spēli apkalpos Aivars Māliņš un Mārtiņš Larinovs. Viņi
Tad arī mūsu ekrānos sasveicinoties ar CS Lekring komandas pārstāvjiem. Redzam daļu no tribīnēm, to daļu, kurā ir lielvārdas atbalstītāji, bet nu, līdzīgi kā vakardien arī šodien gana kuplis līdz te pulsi ir ieradies arī no čempionu pilsētas, no CSI atbalstīt savējos šajā mačā. Par virknējumiem vakardien jau droši vien tie, kas sekoja līdz spēlē, pamanīja, ka Lekringa viens no šīs sērijas līderiem, Emīls Dzalps, ļoti nepatīkam pagriezi potīti un šodien Emīls nevar palīdzēt komandai. Ir viņš ieradies lielvārdē, ir viņš kopā ar komandu, bet šodien laukumā nedosies. Nu, tāpatās vismaz sākotnē man izteicās, ka nebūs gatavs spēlēt arī Aivis Kusiņš. Bet, ja Emīls ir garajā treniņtērpā, tad Aivis Kusiņš ir gan pašlaik garo treniņtērpu ir novilcis. Lūkosim, vai tās ir arī kādas taktiskās spēlītes no Kaspara Krēmaņa. Kad tās ņā pirmās maiņas tādas pašas kā vakardien, pirmā maiņam arī iepazīstina, jo tās ir devušās laukumā cēsniekiem. Vārtos arī šodien Markus Plūdums, kurš vakar saņēma labākā spēlētāja balvu. Pirmajā aizsargu pārī Jānis Rajeckis un Pauls Ērēmbots. Bīstam epizodi jau pirmajās sekundēs Armandas Savina metiens tiek ar to galā. Plūdums un uzbrukumā pirmajā maiņā Edgars Puriņš, Toms Rīsmanis un Mārtiņš Muižnieks. Nu, un lielvārds atpēr komandai tātad vārtos tāpatās kā vakardien Jānis Salcevičs, kurš arī vakardien bija labākais savā komandā. Un pirmais aizsargs pāris Kārlis Stukāns ar Klau Kasparu un uzbrukumā Dits Neme, Armands Savīns un Juris Sandis Jēgers. Tātad vakardien 4-3 uzvara Lekringam. Lekrings no spēles ievada jau izvirzījās vadībā. Panāca 2-0, realizējot divus vairākums te izspēlu uz tālo vārtu stabu. Andris Rajeckis netrāpa pa bumbiņu pēc lielisks Artūra Jurševska piespēles. Varbūt nedaudz pa augstu bija šī piespēle, bija grūti līdz ar to pieņemt bumbiņu. Bet tātad Lekrings ar diviem vairākumiem panāca 2-0 pēc standarta situācijas. Sandis Mihailovskis vienus vārtus atspēlēja. Periodu izskaņā bija soda metiens uz Lekringa vārtiem, bet pēc Jēgera raidījuma bumbiņa trāpīja pa vārtu stabiņu, līdz ar to Lekrings saglabāja vadību. Maču turpinājumā vēl viens realizētais skaitliskais vairākums deva 3-1 pārsvaru, bet tad trešajā periodā 3 minūšu laikā lielvārdi ar diviem tālmetieniem panāca izlīdzinājumu. Vispirms velkošais metiens, pēc tam raidījums, kad bumbiņa trāpīja pa augumu cēsnieku aizsargam un pēc rikoša atrada ceļu vārtos, rezultāts kļūt 3-3, lielvārdu vēl ieguva tiesības spēlēt skaitliskajā vairākumā. Tas netika izmantots un mirkli vēlāk pēc standarta situācijas. Artūrs Jurševskis tagad arī ar bumbiņu lieliski pieslēdzās uzbrukumam un guva, kā vēlāk izrādījās, uzvaru nesošos vārtus, panākdams 4-3, Lekringa labākas. Cēsniekiem ļāva sadaldēt arī rezultātu sērijā līdz 1-2. Krišs Treimans ar bumiņu. Un tādā Lekringam otrajā aizsargu pārī Artūrs Jurševskis, numur 41, un Miķēlis Koknes Rops ar 69. Uzbrukumā. Blakus Andrim Rajeckim un Olafam Zvīnim šodien spēlēs Jānis Melders ar numuru 13. Vakardien viņš bija trešajā aizsargu pārī, šodien ir otrajā maiņā uzbrukumā savā no tā Dzalba vietā. Nu, un trešajā aizsargu pārī iespējams, ka spēlēs Roberts Zande vai Ralfs Rudolfs Rutkovskis. Nu, Rutkovski jau redzēja uz mirkli laukumā. Zandi pašlaik neesmu redzējis. Un kopā ar Bruno Beķeri un Krišu Treimani Jēkapa Berkolta vietā plānots spēlēt Kasparam Lisovskim. Kas attiec uz lielvārdu, tad viņiem gan pirmā, gan arī otrā maiņa bez izmaiņām. Otrajā aizsargu pārī Iļa Tara Tūtīns un Maris Giņko. Uzbrukumā Oskars Tūtāns, Nīks Blumfelds un Sandis Mihailovskis. Nu, un trešajā uzbrucēja trīniekā solīja Kaspars Krēmans, ka tāpatās kā vakardien spēlēs
ar 22. numuru Edgars Richards Grēmze, Rāls Fricons un savukārt Kārļa Rudzīša vietā jau no spēles sākuma bija paredzēts iespēlēt Markus Nazārau ar numuru 14. Nu, par Aivi Kusiņu un Maiklu Nazārau diezgan skeptiski izteicās treneris, ka šie spēlētāji varētu spēlēt. Maikls Nazārovs ir garajā treniņu tērpā. Aivis izstās visu laiku ir, ka ir gatavs spēlēt. Nu, redzēsim, kāds būs trenera lēmums, bet šeit jau šķiet pirmo reizi atkal vārtu konstrukcija, kad Oskars Tutāns mēģina pielabot. Tā vismaz man no augšas izskatījās, ka bumbeļi trāpīja pa vārtu stabiņu. Nu, vēl bija viena epizode vakardienas spēlē, otrā perioda izskaņā, kad arī Lekrings skaitliskajā vairākumā izdarīja metienu. Manuprāt, bumbiņa bija šķērsojusi vārtu līniju, bet soģi pārliecinoši demonstrēja, ka vārtu guvums nebija. Jāskaita, ka bumbiņa nebija šķērsojusi vārtu līniju. Tas par vakardienu tagad vairāk koncentrēsimies spēlē. 4 minūtes aizritējuši diezgan augstā tempā. Varbūt arī man tēmas liekas ļoti, ļoti ātras, tādēļ, ka pirms mirkļa vēroju Latvijas-Igaunijas sieviešu līgas fināla spēle. Tur, protams, ātrumi nesalīdzināmi lēnāki. Apsveicam Kocēnu Rubenas meitenes ar jaunu trofeju plauktiņā, bet redz jau, ka tagad trešajā maiņā lielvārdēji kopā ar Markus Nazārovu un Gremzi nāka nevis Rāls Fritsons, bet gan Aivis Kusiņš, numuru 10. Nu, cik viņš daudz ir gatavs spēlēt tagad? Man vairs nav ne jausmas, katrā ziņā Kaspars Kreimans teica, ka nav variantu, ka nav gatavs Aivis, bet nav vēl nospēlēts pat 5 minūtes, kad Aivis ir laukumā. Nu, skatrs, ka neapšaubām viens no komandas svarīgākajiem spēlētājiem. Kaut par procentiem 70, kurs viņš ir gatavs spēlēt, tad viņš cīmēdzot arī tiek sūtīts laukumā. Nu, kurs viņš arī dodās uzbrukumā tagad pa labo malu, apskien viņš Beķeri. Uzstriecas virsū Markusam Nazārovam, pārkāpa noteikums, galvenais, lai visiem ar veselību viss kārtībā. Markus Nazārovs saķer sprandu, dodās uz rezervistu soliņu. Bet, nu, izstās, ka nekas pārāk nopietnas ar plūdumu nav, padzersies un varēs spēlēt. Nu, nežēlo, nesē pretinieku Aivis Kusiņš. Pirmie jau nelielie asumi. Nu, redzēsim arī, kāda būs šodienas spēles tiesāšana. Kad vēl sērijas 4. Spēle un 3. Maču pēc kārtas tiesā tieši šīs tiesneši pāris. Evers Māliņš, Mārtiņš Larinovs gan 2. Maču no Cēsīm, gan abas spēles lielvārdē tiesā šīs soģu pāris. Vai tas ir pareizi? Grūti teikt. Es domāju, ka tiesnešiem būtu jāmainās no spēles uz spēli. Bet nereti gadās tā, ka tiesneši nemainās, bet mainās tiesāšanas nu, šīta latiņa, kur ir noteikuma pārkāpums un kur nav. Nu, to es nesaku konkrēti par šo tiesnešu pāri, bet nu, tā tas nereti tiek novērots tiesāšanā kopumā. Tad jau ir spēlētāju un meistarības demonstrējumi, kurš labāk spēj pielāgoties pie šīm izmaiņām. Metiens negaidīts metiens Melderim. Šoreiz bumbiņa lido vārtiem Secen. Mihailovskis. Viņš tādu meniņu tonu veido savu uzbrukumu. Blumfeld metiens no savas laukuma puses nav bīstams.
Niks gan kaut ko sāka saviem komandas biedriem. Nu, visticamāk, vajadzēja doties priekšā vārtsargam traucēt redzamību, jo nu, šāds metiens no savas laukuma puses, ja vārtsargs redz metienu, un tad skaidrs, ka tādu raidījumu ir praktiski neiespējami pārspēt pretinieku vārtsargu. Arī šoreiz trešajā maiņā lielvārdēja Aivis Kusiņš, tā kā Rauls Fricons pašlaik. Acīm redzot, nav kā opcija, ka viņš varētu spēlēt trešajā virknējumā. Juševskis laba pozīcija, metiens, bet metiens tiek bloķēts. Saskienās Artūrs Hīļu Taratūtim, viens otram paspiež roku par šo sadursmi. Cīņa turpināsies ar Rusuševskis tieši mūsu uzmanības centrā. Viņš izdarīja pēdējo metienu un vakardien viņa vārtu gūmas izrādījās uzvaru nesošais. Pucīja šodien spēlēm, tad komandas būs par divām reizēm nospēlējuši savās mājās un izbraukumā. Nu, tālāk jau redzēsim, vai cik spēles vēl būs nepieciešams. Pagaidām esam droši par to, ka būs vēl viena spēle. Bet turpinājumā, jebkurā gadījumā pamīšas komandas spēlēs mājās izbraukumā. Šeit epizode, kura Dīdzim nemem ir jāmet bumbiņa vārtos, bet Dīdzis raida to diezgan stipri garām. Cēs laikringa vārtiem un rezultāts joprojām 0-0, redzam vēlreiz atkārtojumā, nu pilnīgi brīvs bija Dīdzis labā metiena pozīcijā, bet rezultāts no tā nemainās. Melderis. Melderis tagad aizsardzības pozīcijās, jo Juršēvskis devies pretnieku vārtu tūmā. Nu, Melderim tā nav problēma, jo pamatā tomēr Jānis darbojas vairāk kā aizsargs. Pēc viņam, domājams, ka absolūti nav nekādas problēmas piesekt Artūru Juršēvskis, kurš devies uzbrukumā, kas šeit atskan tiesnešu svilpe. Nesapratu, kas tagad notika. Bet mainās abu komandu spēlētāji. Lūkosim, kāds būs tiesnešu lēmums. Strīdus izspēle pie laukuma centra. Redzam, bumbiņu vēl vienu izlakusi laukumā. Divas bumbiņas laukumā, tāpēc arī tiesneši apturēja spēli. Un Markus Nazārovs, ievērojot godīgas spēles principus, atdoda bumiņu laikaringam, jo cēsnieki bija tie, kas veidoja uzbrukumu mirklī, kad soģi svilpa, kad spēle ir jāpārtrauc. Beķeris, kļūtams, krīzdams, tomēr nedaudz novēlota, bet atskan tiesneši svilpa. Nu, šķiet, ka varēja arī iespējams iztikt bez šī mazā pārkāpuma. Neiztījās nekas tur. Tik dramatisks, te gan Treimans aizsūta pie savas komandas līdzutējiem Kārli Stukāna. Kārlis saka, labāk šodien spēlēšu laukumā, nevis būšu tribīnēs. Nu, tribīnēs ir vairāki abu komandu bijušie spēlētāji. Gan Juri Gribusta, Arti Savini, tāpat tās arī vairāki bijušie CS komandas floorbolisti. Ieradušies Lielvārdē, vērot savu nākamās paudzes spēlētāju darbības. Lisovskis izgāja vienatnē pret vārtiem. Jānis Salcevičs spēlē lieliski, aplaudēja Andris Malkaus par labo uzbrukumu trešajam virknējumam. Bet nu, laikam joprojām gribot, negribot, ir jāsaka par to. Realizāciju spēlēt 5-5, te Dīdzis nemet, sarežģīt izdarīt metienu, meklē vēl piespēles iespējas, tās gan nav sevišķi sekmīgas. Jā, Lekrings ir guvuši vienus vārtus šajās trijās spēlēs, spēlēt 5-5, un turklāt to izdarīja pēc standarta izspēles, bija sots un ar vienu piespēli. Tika atrasts Artūrs Juršēvskis, kurš meta vārtus no spēles, ja tā var teikt, formātā 5-5, Lekrings joprojām ir tukšā.
Netiek, kā viņi paliek arī pēc šī uzbrukuma, jo Pūriņš līdz bumbiņai netiek, neļauj viņam tikt lielvārdus aizsargi. Pārcenšās Nēme, zaudēja viņš pozīciju divciņā ar Muižnieku. Pēc tam bija spiests pārkāpt noteikums, bet atkārtojumā Lisovska izgājiens. Labi, ieņēmis vietu vārtos Jānis Salcevičs. Rezultāts tāds pats kā mačam uzsākoties 0 pret 0. Vajadzki nesunāk metiens, bumbiņ atlec pie Meldera. Jāņa metiens bloķēts. Nu, vairāk ar bumbiņ pirmajās 10 minūtēs laikrings, bet nevarētu teikt, ka viņiem būtu krietni vairāk labu vārdu gūšanas iespēju. Ģiņko maina malas Iļa Taratūtiņas, viņa piespēle viņam nesanāk, bet bumiņ paliek laukumā. Turklāt pie tās ir Tūtāns, kurš cīnās ar Jurševsku. Laba izspēle Mihailovskim pa metienam un pēdējā mirklī Sandim nošņūt bumiņ no nulis lāpstiņas. Un par metienu šoreiz jāaizmirst. Kāpums Lekriņam mainās abas komandas. Lielvāk varēs turpināt uzbrukumu. Arī paralēlajā spēlē, kas tiek aizdītoja kocēnos. Rīt tāpat 10-11 minūte. Tur jau bijis pirmais noraidījums Ķekavai, bet rezultāts pašlaik 0 pret 0. Joprojām vakardien Ķekava izlaida 3-0 pārsvaru, zaudēja ar 3 pret 4. Rubena trijās spēlēs kopumā, ņemot vadībā nav bijusi pat 5 pilnas minūtes, bet vienu uzvaru ir izcīnījuši. Arī interesanta statistika. Šajā duelī par cik laikriņu sākardien tomēr lielāko spēles daļu bija vadībā, tad arī kopumā tieši Lekriņam vairāk ir bijis pozitīvais rezultāts, bet ko tas dod, ja es joprojām komandā atrodas iedzinējos un maksimums, ko var panākt šodien, ir izlīdzinājums sērijā. Tagad bīstamā sodīs spēle iepratīm Lekriņa vārtiem. Cēsnieki veido mūri, Kaspars pie bumbiņa, Savīns velkošais metiens, bumbiņa atdurās mūrī un plūdumam nav jāiesaistās darbā, bet nu jau jābūt gatavam iesaistīties cīņā pretējās komandas vārtsargam Jānim Salcevičam, kuriņš gan met garām vārtiem. Garam pagaidām šī sērija arī diezgan pablāva. Pagaidām tikai viens rezultativitātes punkts ir spēlētājam, kurš regulārajā sezonā bija trešais un maskākais punktu vācējs visā LV Floorball līgā, atpaliekot vienu no Klāva Jansona un Dēvida Osīša. Ģiņko metiens blokē to Robs. Ševskis pagarina Melderim. Jānis mēģina dabu bumbiņu līdz Zvīnim. Rajiecki metiens teikt bloķēts, lai krimš saglabā bumbiņu un kļūdās ir Ševskis piespēlē. Ģiņko pārķer bumbiņu, bet tā lēkā un ir grūti savaldāma. Un lieliski diagonāli un arī no šādas situācijas Jānis Salcevičs spēja pārvietoties fantastiskā veidā un Andris Rajeckis šoreiz palieka gribo tāpat kā visa Lekriņas komanda. Nu, izcila darbība Jānim Salcevičam. Jāni, vai tu tiešām domā vairāk nespēlēt Latvijas izlasē? Skatāmies atkārtojumā, kādā veidā Jānis Salcevičs tiek galā ar Lekriņa uzbrukumu un notura savus vārtus neieņemtus. Usiņš, velkošais metiens tuvajā stūrī, arī otrs izlases vārtsargs.
neteiksim otrais, teikšu otrs vārtsargs Markus Plūdums pārliecinoši ieņem pozīciju vārtos un nu, ko vairs varam gribēt, ja vārtos ir divi Latvijas izlases vārtsargi, tad daudz vārtus ar rezultīvu spēli gaidīt, acīm redzot mums nav pamata. Nazāro metiens bloķēts. Un Kusiņš aizmet garām vārtiem. Plūdumam ilgi nav kur likt bumbiņu. Augstu uzsēdušies virsū divi lielvārdas spēlētāji. Nu, pēdējā mirglī domāju, ka Markus izmeta bumbiņu. Es gadāk tā tiktu atdot pretinieku komandai. 6 minūtes, neliela astīta, vēl ko spēlēt cīņas pirmajā trešdaļā. Puriņš nu, pazaudē pozīciju Savins, bet Puriņš tiek bloķēts un rezultāts joprojām. Mums nemainīgs tāds pats kā Kocēnos. Riskants piespēle, bet skaista piespēle iziet cauri un arī šoreiz muižnieks no vārta priekšas. Nu nekādīgi nevar caušaut Jāni Salceviču. Atgādājumā kaut pēdējā epizoda pilnīgi brīvs. Mārtiņš muižnieks saņem bumbiņu, izver metienu. Bet Jānis Salceviču ir pārāks par Lekriņu komandas uzbrucēju. Pieņem bumbiņu Jurševskis. Bija atkal pazaudējuši lielvārds florbolisti. Cēsnieki numur 41. Tāpat kā tagad Jurševskis saņem bumbiņu un Taratutins bloķē. Un pēc Rīko šeit bumbiņu tikai pavisam nedaudz pārlido pāri vārtu augšējiem stūrim. Vēl viens Rīko šeit un atlēku šo bumbiņu mēģina ievirzīt vārtos Andris Rajeckis, bet sekmes tādas pašas kā iepriekšējos visos mēģinājumos. Nu, pēdējās minūtēs vairākas tiešām lielisks iespējas ir bijušas Cēsu Lekriņam, bet nu, momenta realizācija vēl ar vienu pieviļ. Vēl kādas diskusijas jaunais Rutkovskis. Pārmī kaut ko ar maču tiesnes Mārtiņu Larinovu. Nepieciešams uzkopt laukumu pie Jāņa Salceviču vārtiem. Tāpēc mums atkal neliela pauzīta spēlē. Abi vārtsargi arī izmanto mirkli, lai dotos padzerties pie savu komandu rezervistu soliņu. Šķiet viss kārtībā un Rutkovskis varēs ievadīt bumbiņu spēlē, atstājot to Jānim Rajeckim. Vēl ar pieciem aizsargiem spēlē Lekriņš. Sestais aizsargs Jānis Melders šodien pārkvalificēts par otrās maiņas uzbrucēju. Labi Rutkovskis uziet virsū Giņko. Kreimans gan netiek pie bumbiņas un Grēmze pretuzbrukumā. Tiesa laukuma stūrī ir Grēmze. Un Rutkovskis pret Taratutino. Nāreiz Rutkovskis pazaudē noju Taratutins. Kamēr viņš to meklē, teoretiski ir neliels skaidrskais pārsvars cēsniekiem, bet lielvārda ļoti sekmīgi uzsikt tā saukto mazo sodu, lai nav pārsvars pretiniekiem un lai var arī iegūt pozīcijas un šajā gadījumā arī veikt sastāvu nomaiņu. Ļoti pašreizlēdzīgi lielvārdas komanda metas bumbiņas ceļā. Tā te jau reizi mēģinājumi nogādāt bumbiņu līdz vārtiem izmēģina gan Puriņš, gan Rajeckis, bet abas reizes priekšā ir pretinieku spēlētāju kājas. Mēmē pret viņu Ērenbots.
Dīdzis tradicionāli ilgi ar bumbiņu. Es jau vairākas mājņkustības. Vēl aizvien Dīdzis ar bumbiņu. Nav kam atdot. Atrod beigās Kasparu, bet Klausis spiest nāk līdz savai laukuma pusē. Puriņš iet uz pārķeršanu, tas neizdodās. Atsimies, kā vakar liena noslēdzās vienu no epizodēm, kad mazākumā Niks Blumfelds gāja uz pārķeršanu. Tas beidzās ar vārdu zaudējumu. Citā mazākumā pat trīs lielvārdas spēlētāji uzlica virsū. Jānim Rajeckim brīdī, kad spēlēja komandas skaitliskajā mazākumā, Jānis saglabāja bumbiņu un tik liels pārsvars, protams, arī beidzās ar vārdu zaudējumu. Tā kā nu, komandām arī ir jāizvērtē situācija, kad var iet uz bumbiņas pārķeršanu un kad to labāk nedarīt. Tagad lieliski Andra Rajecka piespēle diagonālā uz Zvīnu. Olofam gan bumbiņu neizdodas noķert. Un tūtāns Mihailovskis. Mihailovskis met atsit bumbiņu. Plūdums vēl viens metiens no Blumfelda. Arī šoreiz visa beidzas bez vārtu gūmu. Un jau laikaringa pretuzbrukums. Rops met Mihailovskis bloķē. Pēc tam vēl pamatīga pagrūstīšanās. Soģis rāda, ka epizodu redze pieņem zināšanai. Šo saķeršanos, bet svilpa neatskan un cīņa turpinās. Jau es tikai 3 minūtes līdz pirmā perioda beigām ļoti raitā tempā. Esam aizvadījuši spēli 25 minūtes kopš spēles sākuma. Nu, rekords, manuprāt, bija man iespējas redzēt Ulbruks un Talsu komandu. Pirmās divas ceturtajā fināla spēles klātienē. Tur pirmais periods beidzās, kad kopš mača sākuma bija pagājuši 24 minūtes, tā kā, nu, 20 tīrā laika minūtes tika izspēlēts 24 minūtēs, un tur gan spēle, nu, galīgi nebija līdzīga tai, kāda ir redzama šeit Lielvārdē, ja tur komandas ļoti daudz turēja bumbiņu un par uzbrukumiem tik daudz nedomāja, nu, kaut kas līdzīgs kā vakardienas spēlē. Šodien komandas krietni aktīvāk domā par uzbrukumu, bet jā, vakardien rezultāts tika atklāts pirmajā periodā, un tad šodien vismaz pirmo 18 minūšu laikā joprojām gaidam pirmos vārtus no Lielvārdas, gaidam pirmos vārtus no Lekringa. Rutkovskis, manuprāt, vakardien vispār nespēlēja. Lisovskis arī vakardien nespēlēja. Tā kā, nu, ir atrast pastiprinājumi, nu, vai aizvietotāji, teiksim tā, jo šodien nespēlē Zanda. Vismaz pagaidām, un domājums, ka vispār nespēlēs arī Emīls Dzelbs. Atkal saķiešanās vārtu priekšā, šoreiz starp Beķeri un Kusiņu. Nu, šeit nedaudz pārcentās. Jānis Salcevičs pārmet bumbiņu pāri laukuma centram. Kas nezin, tad floorballā ir noteikums, ka, protams, Vārtsovs var mest bumbiņu arī līdz pretinieku vārtiem, bet bumbiņai vismaz vienu reizi ir jāpieskaras grīdas segumam savā laukuma pusē. Savīns Neme 2-2. Neme apspēlē Ērembotu. Bet Jāņa Rajecka nūja ir nelaikā ceļā. Tas no Dīģu Nemes perspektīvām raugoties. Un sākās trešdaļas pēdējā minūte. Neme. Neprecīzi piespēle, Puriņš pārķer bumbiņu, Nemem tagad jāstrādā aizsardzībā, un Nemem grūža pār laukumu apmalēja Puriņu, saņem tādus atbalstošus uzsitienus pa pēcpusi no komandas biedriem par labi padarītu darbu uz noteikumu pārkāpumu robežas. Šī epizode vakardien par līdzīgiem pārkāpumiem. Tiesnešiem labpatīgās pacelt roku, kas signalizē, ka būs noraidījums. Šodien esam palikuši bez vārtu gūmiem, esam palikuši arī bez noraidījumiem. Vismaz tik tālu, kad jāspēlē vēl mazākā 30 sekundes cīņas pirmajā periodā. Bet nu spēle ļoti aizraujoša. Bīstam momenti pie vieniem un pie otriem vārtiem nav trūkuši.
un gan jau arī tiksim līdz vārtu gūmiem. Tagad varam pēdējo uzbrukumu pirmajā trešdaļā. Zvīnis met, aizmet garām vārtiem. Rajeckis pie bumiņas, Juršēvskis 3 sekundes. Zvīnis var vēl vienreiz mest metiens. Un vai šeit nebūs soda metiens? Būs soda metiens, bet Jānis Salcevičs rāda, ka spēles laiks ir beidzies. Bija spēle ar augstu pacelt. Nu, kas mums tur vēl palicis guļam uz grīdas? Šķiet, tas ir Niks Blumfelds. Katrā ziņā Iļa Taratūtiņas nospēlēja ar augstu paceltu nūju, bet ne šajā epizodē, kur ir cietis, šķiet, tas ir Blumfelds. Nu, vai tiešām būs soda metiens tagad jautājums, jo uz tablo ir 20-0-0, un tas bija pirmais, ko Jānis Salcevičs uzreiz rādīja. Skatāmies atkārtojumā, Zvīnis met, un šeit nav nekas, un tagad būs Juršēvska. Piespēle vēl vienreiz Zvīnis met, un šeit ir spēle ar augstu pacelt nūju. Tas ir noteikuma pārkāpums, tas ir soda metiens. Bet tagad ir diskusijas par to, vai bija vai nebija beidzies pirmais periods. Ļoti atbildīgs tiesneša lēmums. Runā tiesneša ar abu komandu kapteiņiem. Savainojumā iedzīvojas tikmēr Niks Blumfelds, skatos mediķi jau sniedz palīdzību. Katrās ņēt, Gars Puriņš ir gatavs izpildīt soda metienu. Bet tiesneši šķiet arī nav pilnībā pārliecināti par lēmumu. Video atkārtojums nav iespējams, tiek pasaukti vēl vienreiz abu komandu kapteiņi. Divas minūtes par spēli ar augstu pacelt nūju Lekiņam un soda metiens uz lielvārdas vārtiem. Lūk, kādu kompromisu atrod spēles tiesneši. Jo Nikam Blumfeldam šķiet ir pat asinis, viņš ir pie mediķiem. Bet būs soda metiens un Edgars Puriņš lūkos tik pie sava pirmā vārta guma, bet jā, Nikam Blumfeldam šķiet ir pārsista uzacs. Lūk, kā mums noslēdzās pirmais periods, nu vēl viņš nav noslēdzies. Ceļas kājās tribīnes Edgars Puriņš pret Jāni Salceviču. Komandas biedri Latvijas izlasē, bet šodien tāpat kā vakar un vēl kādu laiku neapšaubāmi pretinieki. Puriņš met un Puriņš iemet standarti un skaitliskais vairākums ir tas, kas strādā Cēsu Lekringam. Domāju, ka līdz ar to arī spēles pirmais periods ir beidzies, kaut gan teoretiski vajadzētu būt vēl simboliskam strīdus izspēlē. To arī sauc komandas laukumā spēles tiesnesis. Nu, drāma mums pirmā perioda izskaņā redzam vēl vienreiz atkārtojumā Puriņa pārliecinoši realizētais soda metiens. Lielvārdas komanda jau ir praktiski visi devusies uz ģērtuvēm. Nu, vēl tiek atrasti 5 spēlētāji, kuriem ir jāizpilda simboliskais iemetiens. Nu, redzēsim, pirmais periods tagad ir noslēdzies ar 1-0 vadībā Cēsu Lekrings, bet otro periodu ar skaitlisko vairākumu katrā ziņā sāks Lielvārdi. Kā tas viss atrisināsies, to mēs vērosim nu jau pēc mazāk nekā 10 minūtēm. Sēli. Vējš tur tik spēcīgs, ka pat izputis siera caurumos.
Tēt, tu zini, ka tas sirs ir no Francijas. Tur arī ir Elvī. Tētis un savējie jau zina. Pasaules gardumi satiekas Elvī. Elvī par savējiem. Katrā izbraukumā tu dzīvoji kādu citu kopā, tev nebija tā, ka nu, tu zini, ka tu apmēram esi Oļegi, ja visu gadu esi ar Oļegi. Nē, tu uz katru reizi, jā, tev dalīja treners. Jā. Tas ir, nu, man liekas, ka tā forši, tu tur iedraudzi, nu, tu uzzini pa to spēlētāju vairāk kaut ko un tā. Tā kā, cik viņš krāts panākt vai ne? Cik nu jā, īstenībā arī tas bija, kad bija čaļi arī, no brēns, ar kuriem bija grūtāk, viens krāts, zini, viens tur skatās komplīts trījiem naktī. Nu, protams, ja, ar cits atkal baigi jau tur desmitos gulēt, ja, un tā kā bija arī tādi, kas nu, baigi protestēja citreiz, ja, bet nu, tu spēlē augstā līmenī, un kur tu protestēsi, ja tev treners tā liek, tad, un arī, kad, teiksim, treners arī pie ēdam galda, ja, centās, mums bija viens otrs treners, kurš centās arī starp spēlētājiem tiem grupējumiem, nu, ielikt, teiksim, viens spāns, viens serbs, tur viens amerikāns, ja, nu, tā miksiņa, ja, lai nav, apmēram, vienā stūrī spāņa ēd, otrā ēd, tur amerikāņu. Un tiešām, tur, tajā līmenī, tur sasēdiņu uz tikai skolā, bez mazēja pie galda? Nu, tā arī bijis, jā. Nu, tā kā, nu, treneri jau dara visu, lai tai komandai, nu. Mm-hmm. Bet, nu, tāpat, tur, teiksim, lidostā, ej, kaut kur pa to lidostu jau redz, nu, tur amerikāņi aiziet amīšiem, tur ēst kaut kādu makīti, ja, tur, un tad tur mēs paliekam, ja, bet, nu, Spāņi aiziet vīnu, tas jau arī, nu, teiksim, no tā līmeņa un visu, jo ko latvieši darīt. Jo, latvieši ar kaut ko stiprāk duši. Jo augstākajā līmenī, tu, teiksim, Eirolīgas, ja, nu, visi mēģina kaut kā viens otru tur kaut kā kopā vai kur. Cits varbūt tur sajūta kaut kādu konkurenci, tas ar to negrib iet, ja, nu, tur visādi gadījumi, bet, bet, nu, es vienmēr mēģināju būt komunikābls ar visiem. Trenerim pirmkārt ir jābūt ļoti uzmanīgam, lai iejauktos šajā tā mikroklimatā vai kaut kādā tajā iekšējā hierarhijā, kas ir izveidota, jo principā ļoti nenozīmīga pārkārtošanās vai nu tas ir vēl viena lieta, ko pie zaudētas spēles spēlētājs pateiks, nu pasties, ko tas duraks samaina te visas vietām, un ko tu gribi, kā mēs varam vinnēt. Un parasti manā karjerā treneris, ja iejaucās vai sāk to darīt, tas ir parasti, ka treneris atnāk, viņš lai kaut kādu šo savu autoritātu nostiprinātu, viņam pirmais, ko viņš izdara, veic izmaiņas kaut kādā pastāvošajā iekārtā. Tas ir arī, kā tu pārņemot uzņēmumu kā vadītājs, tu pirmais, ko dari, parādi kaut kādu savu kultūras sastāvdu. Dūr galdā, jā, līdz ar to treneris parasti atnākot, tad viņam ir kaut kāds tas, nezinu, noteikumu kopums, kā viņš redz to. Un man vienmēr šīs te pārkārtošanās ir bijušas tikai tad, ja ir notikusi treneru maiņa, un treneris atnāk, pasaka, būs tagad tā. Arnolds apņēmās atrast labāko playlisti. Luīze steidzās, lai paspētu redzēt visu. Kaspars devās meklēt labāko ritmu, bet Mārtiņš ar Līgu viss skatāmāko pilsētā. Un kā izrādās, neierastais skan labāk par to, kas austiņās vienmēr malts uz riņķi. Un ja gudri saplāno, visu var pagūt. Kaut reizēm ar nelielu nokavēšanos. Arī labākie ritmi nav tālu jāmeklē. Patiesībā tie mēdz būt deguna galā. Tikai jāatver ausis. Savukārt, ierasto skatu pa laikam ir labi iemainīt pret svaigu perspektīvu uz dzīvi. Piedzīvo neparasto Valmierā. We have spent 10 years innovating to create the ultimate floorball stick. Every day, your performance in mind. Every day, more goals in mind.
to be challenged. Ir barista. Barista no Kalngalēs! Tētis blogeris vai tētis barista? Elvī visi savējie. Elvī par savējiem. Esam apakaļ Lielvārdes sporta centrā, kur pēc nepilnām 3 minūtēm atsāksies LV Floorball līgas 4. Finālsērijas 4. Spēle starp Lielvārdu Petpaipu un Cēsu Lekringu. Ļoti aizraujošas pirmās 20 minūtes. Tūdaļ redzēsim arī labākos momentus no pirmā perioda. Ļoti daudz momentu, laba cīņa. Rezultāts 0-0 saglabājās līdz 19. minūtei un 59. sekundei oficiāli. Drāma perioda izskaņā. Šeit epizode, kur Aivis Kusiņš uztriec virsu Markusam Plūdumam. Tiekam gan sveikā bez veselības problēmām. Didži Nemes metiens no vārtu priekš, no lieliskas pozīcijas. Un šeit vienu no labākām epizodēm arī Lekringam, kad Kaspars Lisovskis nonāk acu pret aci ar Jāni Salceviču. Un šeit, manuprāt, skaistākais atvairījums, kad Salcevičs tiek galā ar Andra Rajecka metienu. Kopumā jāsaka, Lekringam bija, manuprāt, vairāk bīstams epizodes, lai gan metiena attiecībā 10-8 pārā labu Lielvārdu Petpaipa komandai, bet nu, īstā drāma bija perioda pati, var teikt, pēdējā sekunda. Redzam epizode, Olavs Zvīnis izdara metienu, trāpa viņš ar nūju pasēju Nikam Blumfeldam, Nikam parādās arī Asinis. Un, bet turklāt mirkli vēlāk, Iļa Tarutins iespējams pilnīgi nevajadzīgi nospēlē ar augstu paceltu nūju savu vārtu priekšā. Un tiesneši pamatoti parāda uz soda metienu, pēc tam ir diskusijas par to, ka ir bijis taču pārkāpums pret Blumfeldu. Vēl ir diskusijas par to, ka ir beidzies perioda laiks, nu beigās kompromiss tiek pieņemts tāds, ka soda metiens paliek spēkā. Un Olafam Zvīnim ir 2 minūšu noraidījums. Nu, pat no atpakaļ, vismaz tas, kas ir uz ekrāna, redzams, ka laiks bija beidzies jau mīklī, kad Olafs Zvīnis izdarīja metienu pa vārtiem. Vai tas ir korekti, tas, kas parādās, nu, tiek ņemti kā laiks ar kameru no tablo. Bet katrā ziņā īsti nevarēja dzirdēt beigu sirēnu. Ar to arī pārunāja pārtraukumā blakus spēle vēroja divi bijušie Lielvārdes spēlētāji Jūris Gribušs un Ārtis Savins. Ārtis arī kādu laiku spēlēja Lekringa sastāvā, kuri arī teica, ka nav dzirdējuši sirēnu. Tā kā, nu, arī tiesnešus var saprast, viens skatās uz vārtiem, otrs skatās uz bumbu un vienkārši neredz arī spēles laika tablo. Nu, domāju, ka tāds pilnīgs kompromiss būtu. Lekrings tagad ir gūšu vārds ar soda metienu. Ja Lielvārda realizēs tagad skaitlisko vairākumu, tad visam, manuprāt, vajadzētu būt kārtībā un abas puses varētu būt vismaz puslīdz apmierinātas ar šo beigu epizodu pirmajā periodā. Nu, vēl ir jautājums, vai Niks Blumfelds varēs atgriezties laukumā. Šķiet, ka varēs, katrā ziņā viņam arī asinis, pēc tam, kad nenokontrolē bumbiņu Olavs Zvīnis. Tas ir tas, par ko es teicu vakardienas spēlē. Īsties, kāpēc tagad
garāka pauze. Tiesnes vairākas reizes parādīja uz spēles tablo. Nu, tablo viss skatis, kur ir 2 minūšu noraidījums zvīnim. Bet par šīm te nūjām, kuras netiek kontrolētas, tas bija tas, ko es vakardienas spēlē jau teicu, ka pēc neatceros, kurš spēlētājs devās uzbrukumā, manuprāt, Giņko izdarīja metienu un pēc tam nūja uzlidoja gaisā trāpīja pa sēju Tomam Rīsmanim. Rīsmans gan ātri tika atpakaļ spēlē un savukārt vai tas bija pirmā vai otrā perioda jau pašās pēdējās sekundēs tieši Nīgs Blumfelds bija tas, kurš arī nenokontrolēja savu nūju toreiz gan netrāpīja nevienam pretiniekam šoreiz Nīgs cieta un šoreiz šī nūjas nenokontrolēšana beidzās ar 2 minūšu noraidījumu zvīnim Bet, nu, vērojam tagad vēl minūta 10, skaitliskais vairākums lielvārdē Giņko metiens. Un, nu, vai nu Jurševskis vai plūdums ir bumiņas ceļā, katrā ziņā tā atstāja laukumu. Un lielvārdē jāsāk jauns uzbrukums. Savins, Tūtants, Giņko, Jēgers un Taratūtins ir laukumā. Lai kringam aizstāvās Robs Jurševskis, Puriņš, pagaidām vienīgo vārtu autors, un Andris Rajeckis. Tāds iespējams mēģināja ar fintu celt bumiņu vārtos, bet tā nelaikā nošnūk no nūjas lāpsniņas un Andris Rajeckis met bumiņu pāri laukumam un dod vietu laukumā savam brālim Jānim Rajeckim un tāpatās arī pausē Rembots ir nācis vietā Jurševska. Jurševska vietā nācis laukumā. Giņko. Vakardien bija lielvārdē viens vairākums pie 3-3, toreiz tas netika izmantots, tagad Puriņš uzskrien virsū. Jēgeram Jūris krīta spēle turpinās. Rīsmanis neiziet piespēle līdz Puriņam. Lekrings mēģina skriet pret uzbrukumā, lai gan turpina spēle skaitliskajā mazākumā. Tā viņiem vēl jāspēlē 13 sekundes. Jēgers meti, iemet kājās Jānim Rajeckim. Un Beķers lielisks sprints Bruno Beķerim. Apskrien viņš tīri Marisu Giņko un Iegūst bumbiņu savai komandai. Andris Rajeckis grib, lai ātri tā tiek ievadīta spēlē. Zvīnis ir atpakaļ laukumā. Komandas spēlē 5-5. Lekrings iztur 2 minūšu noraidījumu. Līdzīgi kā to izdarīja vakardienas spēlē pie jau nepatīkamā 3-3 rezultāta. Vakardienas spēlē 2 no 3 vārtiem ielaida trešā maiņa. Pēc tam Lekrings ātri pārgāja uz spēli 2 pieciniekos. Riskanti atspēle uz ropu, gandrīz Marks Nazāros pārķēra bumbiņu. Savīns skaisti gribēja Armands, bet piekliboja izpildījums un beigās vēl Armandam arī noteikumu pārkāpumus. Tikmēr paralēlajā spēlē, kas sākās vienlaicīgi ar šo maču, Kocēnos starp Rubeni un Ķekava RB un B. Joprojām 0-0, arī vakardien ilgu laiku bija 0-0, bet otrā perioda vidūcī Ķekava veica pirmo izrāvienu, panāktami 2-0, vēlāk bija arī 3-0, bet beigās, ja nemaldos, 8 vai 9 minūtēs Rubeni visu sakārtoja, sametot 4 vārtus un tiekot pie pirmās uzvaras sērijā. Reimans atgūst bumiņu aiz vārtiem, Beķeris labi spēlē Bruno, iznāk vārtu priekšā, metiens no asa leņķa garām vārtiem. Viltīgs uzmetiens arī Lissovska izpildījumā. Aiziet Danči starp Stukānu un Jāni Rajecki. Bubiņa Lekringam. Rīsmanis. Iegūšu kaut kādā minimālu pārsvaru, lai Grīvs atkal sāk vairāk pieturēt bumbiņu. Pirmajā trešdaļā tāda īsta bumbiņas turēšana nebija savā laukuma pusē. Komandas aktīvi devās uzbrukumā. Rembots atgūst bumiņu piespēlu vārtu priekšā. Nu, tur no tādas pozīcijas Puriņam mētienu izdarīt neļaus. Skaidrs arī, ka lielvārdies zina, no kurienēm
ir potenciāli lielākie draudi viņu vārtiem. No vecās komandas desmitā numura tas var būt pilnīgi noteikti. Tāpēc tur uzreiz jau ir priekšā vainu kāds kājas vai nūjas, lai nepieļautu Pūriņam izdarīt metienu. Tad, kad Pūriņš bija pilnīgi abrīvs, tad viņš savu iespēju arī izmantoja, gūstot vārtus ar soda metienu palīdzību. Laba, tālā piespēle Giņko izpildījumā savam maiņas partnerim aizsardzībā Iļam Taratutinam, kurš pieslēdzies uzbrukumam. Šoreiz Iļam neizdodās tikt pie vārtu. Vakardien Iļam ir precīzs mētiens. Tieši bija Rikošets, lai kā bumbiņa tika nogādāta vārtu tīkliņā un tādā gadījumā vairs nav būtiski, vai tur bija viens pieci vai neviens Rikošets bumbiņas ceļā uz vārtiem. Kavalskis ar caur aizsargiem. Tūtāns atkal aizvārtē. Oskars ir bīstams no aizvārtas. Blumfelds grib sodīt pretinieks par nodarīto. Par nodarītajām ciešanām pirmā perioda izskaņā. Ļoti aktīvi devies laukumā. Ilgāku laiku ar bumbiņu tagad lielvārdas komandu uz vārtu priekšu. Un tomēr plūdums pamana pirmais bumbiņu iegūst to savā kontrolē. Var uzteikt Blumfeldu par aktivitāti. Vienīgais jāatceras, ka Nīgs brīžiem pāršoja pār robežu galvenais, lai tas nenotiek. Noraidījumi emocijas plūdā nav vajadzīgi lielvārdas komandai. Un tagad 2-1 tīrais viens Kusiņš. Gremzē un plūdums glābi komandu, pēc tam neredz, kur ir bumbiņa. Bumbiņa viņam vēderā un visi beidzas laimīgi. Labākā epizode spēles otrajā periodā, kādai no komandām tikt pie vārtu gūma. Nebija absolūti gatavi, Laikrings bija devušies uzbrukumā. Un šādā situācijā pazaudēta bumbiņa. Markus plūdums arī rāda brīnumus Laikringa vārtos. Kasparam noteikti Bārkāms pret Mužnieku. Mužnieks spēlē caur aizsardzību. Ērenbots. Pāvis maina malu. Rajeckis, Mužnieks, vārtu priekšā Rīsmanis, bet Kusiņš neļauj darīt piespēli uz vārtu priekšu. Pēc tam Aivis atbruņo pretinieku komandas spēlētāji, kas darbojas ar tādu pašu numuru kā viņš, proti Edgaru Pūriņu. Rajeckis Rīsmanis, Rīsmanis Pūriņam, Pūriņš uz vārtu priekšu, bet tur atkal kādu kāju traucē. Bet tagad gan Pūriņš tiek pie velkošā metiena un rezultāts ir 2-0, tāds pats kā tas bija jau vakardienas spēlē. Un šos mēs tad varam uzskatīt par klasiskiem pirmajiem gūtajiem Laikrīnga vārtiem šajā sērijā, spēlējot formātā 5-5. Tas viss notiek, kad jau komandas aizved 4. spēli un 4. spēles pamatlaiks ir praktiski pusē. Mirkli iepriekš lielisku piespēli mēģinā izdarīt Pūriņš. Nu šeit visā tāda diezgan neloģiska epizode pazaudē uz Mirkli nūju Juris Sandis Jēgers. Lūk šeit, un kamēr Juris meklē, kur ir viņa nūja, tikmēr paliek pilnīgi brīvs Edgars Pūriņš. Un teica, ja Pūriņš ir brīvs, tad Pūriņš mēta bumbiņas vārtos. Tā tas bija ar sodmetienu. Tā tas sanāk arī šoreiz. Var teikt, ka nelaimes gadījums lielvārdas komandai. Bet šis nelaimes gadījums ir ļoti sāpīgs, jo uz tablo komandai ir divu vārdu deficīts. Rajeckis, Andris Rajeckis, neprecīzi atspēle. Mihailovskis prasa bloķēšanu Jurševskim. Treneris Kreimans saķera galvu, ka svilpa neatskan.
8 minūtes nospēlētas otrajā periodā. Nu, viņam izdevies dubultot savas komandas pārsvaru. No gaisa mēģina Tutāns netrāp pa bumbiņu. Tad pamatīgs atvēziens, labi, ka tur nebija neviens uz spēlētājs, tad atkal būtu pamatīgas sāpes kādam, jo nu, noja tika atvēzēta ne pa jokam. Kartūtina metiens blokē to Andris Rajeckis, bet uzreiz pasaudēja bumbiņu Rops. Rajeckis nāk vēl vienreiz talkā, atņem spēles priekšmetu Tutānam. Grūti tiesnesim pieņemt lēmumu. Es biju pat tuvāk nekā spēles soģi. Man netika skaidrs, no kura tad bumbiņa ir atstājusi laukumu. Soģi lemika no Maris Giņko. Tā tiek atdot Lekringam. Reimanis viens aiz vārtiem. Izlaz bumbiņu vārtu priekšā, nu, mainiekiem par laimi, tur vienīgais ir Gremze. Nu, pocēnos gan komandas pelna noraidījumus vienu pēc otra. Otrajā periodā 6 minūšu laikā kopumā izrakstītas 8 soda minūtes, bet uz tablo joprojām 0-0. Šeit mums bijis viens noraidījums un par to pašu bija ļoti lielas debatas. Tagad 2-3, varbūt 3-3. Jēgers gan izšķirs uzreiz izdarīt metienu, tas tiek bloķēts. Tāmā epizoda, kur krīt Kusiņš un Puriņš, divi desmitnieki. Desmitnieks arī uz tablo tūlīti iedegsies, jo 10 minūtes būs nospēlēts otrajā periodā. Vārti tīkliņā no sāniem Edbumiņu Melders, bet jau mirkli iepriekš bijusi tiesneša svilpe. Pārcentās Jānis atbrīvojoties no sedzēja, pārkāpnoteikums viņš pret Kasparu. Tikmēr jau nākamais uzbrukums Lekringam. Rajeckis bīstami. Rajeckis uz vārtu priekšu Rīsmanim, bet Salcevičs arī šoreiz ir lielisks vārtos. Nu, grūti Jāni arī būtu vainot kādos no diviem ielaistajiem vārtiem šī jukar spēlē. Tikmēr skatos, kas ar Puriņu. Puriņš ir nonācis savas komandas mediķa uzraudzībā. Velk nost labās kājas botu. Viens līderis Emīls Dzalps ir ārā. Nezinu, nemanīgi, kas ar Puriņu, iespējams, ka cīņā ar Aivi Kusiņu iedzīvojies vai kādā savainojumā. Kas ņem, pagaidām Edgars uz kādu laiku. Tas, ka ir ārā no Allekringa komandas rotācijas. Forbols, kurš gūs divus vienīgos vārtus šī vakar cīņā. Un tiek likts ģērties Jākapam Berkoltam, tā kā varētu arī ieilgt laiks bez Puriņa. Pirmajā maiņā kopā ar Rīsmani un Muižnieku. Skatīsimies, vai tiešām Lekings paliks bez vēl vienu no saviem līderiem. Mihailovskis sāk uzbrukumu pa kreiso malu, ņem priekšā Zvīnis. Sants ir spiests bremzēt. Karakūtīns velkošais metiens pavisam nedaudz pāri vārtiem. Pūdrus rāda, ka viņš nepieskārās. Tiesneši rāda, ka ne jau viņš pieskārās, bet metiem bloķēšu brīdi. Tagad Arūdins labā pozīcijā. Lieliska piespēle uz pretējo malu. Mihailovskis negūst vārtus. Vai nu vārtsargs vai vārtu konstrukciju nepiefiksēju, bet jau dažas sekundes vēlāk vārtu stabs gan glābja lielvārdi.
pēc Lisovska metiena, un šeit epizode, kura Blumfeldam pārkāpums cīņā ar Andri Rajecki pamatīgi uzvalkās cēsnieks, kad tiesnieks ir nosilps viņam par labu, bet kādi momenti šeit Lisovskis, šeit tīri vārtu staps glābja lielvārdi, bet nu, šī ir epizode, jā, kur Blumfelds ieķēries ar Rajeckim rokās, bet nu, pirms tam vēl bija izcila epizode arī Sandim Mihailovskim. Lieliski viņš saņēma Taratutina piespēli, jo Iļa bija palicis pilnīgi brīvs, tas, kas notiek, ja Iļa ir pilnīgi brīvs, tas daudziem ir zināms, tāpēc uzreiz trīs Lakeringa spēlētāji metās virsu Taratutinam, un Iļa lieliski atrada savu komandas biedru, bet nu, tur, saka, vainu plūdums vai vārtu stāps nāca talkā, un bumiņu vārtos nenonāk. Gaidam joprojām pirmos vārtus no laukuma saimniekiem šī vakar spēlē. Gultīgs metiens no savas laukuma puses Stukanam. Puriņam nosaitēta labās kājas potīte, bet vēl, ka Velka kājās zeķi un domājams, ka vismaz mēģinās spēlēt. Redzēs, kā būs. Līdz nākamai spēlē ir laiks līdz sestdienai dziedēt savainojumus. Tagad tieši ir laukumā pirmā maiņa Lekringam, un Jākaps Bērkolts ir devies Edgara Puriņa vietā laukumā. Rajeckis individuāli gandrīz tiek vaļā no diviem pretspēlētājiem. Ērenbots nolēmi nesasteigt atspēlē Bērkoltam. Jākaps zaudē bumbiņu un Jēgers mēģina to nogādāt vārtu priekšā. Savīns atspēlē, nu Nēme jau gāja uz maiņu. Drošības pēc neskārās klāt bumbiņai, ka kolēģis jau nav. Nu, šeit jau nesportists spēlē Andris Rajeckis. Tiek izsaukts uz pārunām gan Savīns. Bija grūdens mugurā, nu tur Andris Rajeckis atpildoties uz rezervistu soliņu, vēl arī mēģināja dabūt ciemos pie sevīm Savinu. Tāpēc es man tas saprotu, tāpēc Armands Savins ir neapmierināts ar to, ka viņš saņem aizrādījumu. Redzam atgarmā šī epizode. Jā, Savins pārgām noteikums. Iegrūž viņš mugurā zvīni, atvainot ropu, bet ko tur dara Andru Rajecka rokas. Virsū Savinam, jā, Andris atrodas uz rezervistu soliņu, viņš tajā brīdī spēlē nepiedalās. Blumfelds sagaida svilpi, pārkāpums pret Niku. Blumfelds laba pozīcija metienam, metiens nav šoreiz sekmīgs, bumbiņu lido patālu garām mērķim. Pazaudē bumbiņu uz līdzenas vietas Andris Rajeckis, vēlreiz Blumfelds piespēle Taratutinam, Iļa vēl viena ekstra piespēle, bet tur nav neviena no komandas biedriem. Labi, iedod piespēle uz brīvo vietu, Iļa Taratutins, bet pietrūk tāds. Sīkums kā kāds spēlētājs sarkanās formās, kas liktu punktu. Tutāns bija devies vairāk uz aizsardzību, nodrošināt to, ka tieši Iļa ir pieslēdzies uzbrukumam. Savukārt vēl viens kolēģis jau bija, Nobels Mikailovskis bija jau tuvāk vārtiem devies. Rukovskis neveiksmīgi piespēle, riskanta piespēle.
neveiksmīgi ne tādēļ, ka neatrada adresātu, bet caur centru varēja beigties ar bīstam pretuzbrukumu lielvārds izpildījumā. Ne tik ko šeit tagad dara lielvārds komanda, mēģina atvest bīstam epizodu uz saviem vārtiem. Edgars Puriņš ir atpakaļ laukumā Lekriņa komandas sastāvā. Labu vārdu autors. Divas nomaiņas nācās izlaist. Tā nav lielākā bēda. Redzēs, kāda būs kondīcija šodien. Un kā jutīsies kāja rīt no rīta. Jānis Rajeckis netiek garām diviem pretiniekiem. Neme un Savins divatā atbruņo vienu no pieredzējušākiem Lekriņa florbolistiem, kurš atgriezies klubā pēc vienas sezonas Norvēģijā. Norvēģijā Harstad komandā, kur pēdējā laikā ir sākusi demonstrēt labu sniegumu, uzvar vienas komandu pēc otras. Un jau vēl pirms pāris nedēļām atradās diezgan tālu no izslēgšanas turnīra zonas, tad nu jau ir ielauzusies top 8. Nu, kopumā 6 latvieši šajā sezonā Harstadas komandā. Nu, atgriezās mājās Rajeckis, prom devās Balodis uz turienu, un te Rīsmanis divas reizes tikmēr mēģina neveiksmīgi pārspēt Jāni Salceviču. Nu, ko pamainījies beidzot rezultāts arī Kocēnos līdzīgi kā vakardien otrā perioda viducī tiek atklāts rezultāts, un nē, tā nav Rubena, kas beidzot varēs kontrolēt spēli. Viņi atkal ir nonākuši iedzinējos. Markus Januševskis būs vārtus, un Ķekava RB un B ir vadībā 1-0. Ķekava RB un B ir vadībā arī sērijā ar 2-1. Uz vārtu priekšu un no gaisa Juševskis nu iznēr to pusi mēģina iecelt bumiļu vārtos, bet nosecis vārtu. Lieliska ekstra piespēle Juševskim, tiesa Ropam nācās griezties otrādāk, nebija viņam parocīgi uzreiz izdarīt metienu. Nu, tas iespējams glāba lielu vārdu no lielām, jo lielām nepatikšanām. Jā, varētu Miķels uzreiz izdarīt metienu. Baidos, ka Salceviču nebūtu paspējis pārvietoties vārtos. Nu, to gan Jānis jau šodien pierādīja, ka viņš arī diezgan neticamās epizodēs tomēr spēja laikus tik no viena vārtstabiņa uz otru. Karatūtīns neizvedumiņa līdz Blumfeldam. Un Blumfelds no savas aizvārtas uzsāka reidu. Diagonāli un ne, arī šoreiz nekā atliek vien noelsties mājniekiem. Ja, pielaboja Tutāns bumiņas lidojumu virzienu, bet spēles priekšnieks pavisam nedaudz aizripo garām vārtu tāliem stabam. Kur šeit pieņems piespēli, beigās neviens īsti metien neizdara pa vārtiem. Bija vairāki kandidāti, kuri varētu atsaukties uz Jāņa Rajecki piespēli uz vārtu priekšu. Beigās neviens, ne otrs, ne trešais metienu neizdara. Jau mirkli vēlāk divciņā starp Lisovski un Giņko noteikuma pārkāpums saskatīts pirmā darbībās. Usiņš metiens garām vārtiem. Savins atgūst bumiņu, Kusiņš nesanāk metiens Aivim, un pēc tam Jēgeram savukārt vairs neviens neļauj izdarīt metienu. Vēlreiz Kusiņš, nesanāk arī šoreiz Aivim, kas notiek. Divas vai trīs reizes lieliskās pozīcijās Aivis Kusiņš, bet metiens, var teikt, pat izpaliek. Un sākās otrā perioda pēdējā minūta.
Juševskis, Zvīnis. Spēlē caur aizsardzību. Juševskis. Lai viņš ir pietur Bumbiņu. Tāds vieglas uzmetiens Meldera izpildījumā pēdējās 10 sekundes. Likvins vēl veiks nomaiņu. Vajag pasteikties Likvingam. Pat labi jau, tiesneši varēja nosilt, nodot Bumbiņu lielvārdai. Iziet diagonāli uz Juršēviski, Artūrs pēdējās sekundes. Mums jau bija drāma pirmajā periodā. Otrajā periodā līdzīga drāma nav, bet katrā ziņā Lekrings tāpat kā pirmajā periodā. Arī otrajā ir gūši vienus vārtus un summā tas dod plus divi. Lielvārdai 10 minūtes laika sagatavoties, lai pēc tam 20 minūšu laikā atspēlētos. Mēs arī dodamies pārtraukumā un būsim apakaļ uz cīņas trešo periodu. Kas te tik labi smaržo? Eli, vai tas ir tavs jaunas smaržas? Nē, tas ir slavenās Inču kalna kupinātas vistiņas. Ja tētis ir blogeris, nevienmēr ir viegli, bet vienmēr ir kaut kas garšīgs no LV. LV par savējiem. Have spent 10 years innovating to create the ultimate floorball stick. Every day, your performance in mind. Every day, more goals in mind. Ready to be challenged. Pats kā treners arī es nekad neuzstāju uz tā, lai kaut kas dzīvotu kopā ar kādu vai kā. Es zinu, ka man ir, teiksim, varbūt ka mans menedžers vai ko, viņš kādreiz saliek kādu spēlētājs kopā tā, ka nu, pēc savu tā prāta. Jā, tas, ko es uzskatu, ko šat tad tomēr vajag un ko es pats arī atbalstu, tas tomēr ir nedaudz ģērbtu vai kaut ko tā kā, nu, pamainīt, lai nebūtu kaut kādā vienā stūrī, tur nezinu, bardaks jau vai riktīgi smiekli un pārēji kā būtu nu, tāda klusa, lai veidojās tas kontakts ģērtvēju. Nu, tur jau tomēr puiši pārsturā sēž tajās vietās, kur viņi sēž, un tad labāk, man liekas, labāk tie jautrākie, lai viņi šatad pārkliedzās viens ar otru, ja, un tādā veidā iesaist cits čas. Kā to panāc tehniski, kur mēs tagad četratā sēžam vienā galā, tur smējamies, jokojamies, un otrā galā ir kapie. Tu tagad, ko tu ienāc, saki Jāni? Nē, es īstenībā tā baigi neienāku. Es pirmkārt mani sākumā ir pirms sezonas, tomēr mums ir kaut kāds laiks, kad varbūt tas pat tas nenotiek ģērbtie, ka mums ir tur kaut kādas nometnes vai kaut kur citur, ja. Un tu sāc iepazīt vienkārši čaļus nedaudz, ja. Un tad jau
principā, kad jau vācās uz ģērbtuvi, kad jau hokeja formas, kā saka, tiek izpakots ja, no vasaras putekļiem atbrīvots, ja, tas ir tas brīdis, principā, kur, nu, kur treners vai vadība vai kas var izlikt uzvārds, mm-hmm. ja, salikt uzvārds. Un, nu, tādā veidā arī, ja, un, protams, ka nu, ja tu baigi gribi un jūti, ka kaut kas, nu, tu jau kā treners drīksti nu, pateikt, ne čalī, tagad tu sēdēsi tur, ja, šitā vieta būs tam čalim, šitā vieta kādam citam. Es atceros veco sporta pili, ja. Es kā tagad atceros to ģērtuvu, kurš tur kurā stūrī sēdēja, un tas nemainījās, nu tas bija ļoti ilgi. Gadu un es gadu, nevaru iedomāties, ka tagad mani vai kādu citu iemestu, nu tu tagad ej viņiem blakus sēd, un tas tagad, tu nezinu, tur Čuģinovs, tu klausies sēdēs tagad tur citā stūrī. Ko? Jo beigās tas pievilkšanās tas spēks tiem līdzīgi domājošiem, vai ir viņš tā patās ir, tad tu nonāc pie tā, ka tavā vietā visu laiku sēž kā kurš grib parunāties, piemēram, šajā gadījumā ar Jāni, arī. Tu pats visu laiku sēdi, es nezinu, kafēnīcā pie galda, lai runātos ar sevi, un bejās, mēģinot panākt vienu efektu, panāc pilnīgi pretēju, un vēlreiz atkārtošos, tas beigās tiek izmantots kā iemesls, nu, ko tam mēs varam vinnēt, nu, reku, viņš tas samaina visu vietām, izjauc, mēs taču tā normāli spēlējām. Sirs no liepājas elvi. Vējš tur tik spēcīgs, ka pat izputis siera caurumus. Tēt, tu zini, ka tas siers ir no Francijas. Tur arī ir elvi. Tētis un savējie jau zina. Pasaules gardumi satiekas elvi. Elvi par savējiem. Esam apakaļa Lielvārds sporta centrā, kur tūdaļ sāksies trešdaļa LV Floorball līgas ceturtdaļa fināla ceturtajā spēlē starp Lielvārdu Petpaipu un Cēsu Lekringu. Nu, Cēsu līdzdaļ gribētu, lai šis rezultāts ir pēc trešā perioda. Pašlaik šis ir rezultāts pēc divām trešdaļām. Tūdaļ arī redzēsim aizraujošākos momentus no tieši no spēles otrā perioda. Šeit divi cīņi starp Stukānu un Jāni Rajecki. Un šī viena no labākām epizodēm Lielvārdai, kur Aivis Kusiņš uzvalk uz sevi vairākus pretiniekus pie spēle Gremzem, bet Markus Pludums vismaz tik tālu šajā spēlē ir nepārspēts. Un šeit epizode, kur arī laimīga apstākļu sakritība noved pie pilnīgi brīva metiena Edgaru Puriņu, jo divciņā ar Jāni Rajecki pazaudē nūju Juris Sānis Jēgers, un Puriņš paliek pilnīgi brīvs un met bumbiņu vārtos. Trešdaļas izskaņā Puriņš iedzīvojās potītas savainojumā, vairākas nomaiņas izlēd. Šķiet, ka šajā epizodē tas arī varētu būt noticis. Bet nu, vēlāk tomēr atgriezās Puriņš atpakaļ laukumā. Šeit epizode, kad pa vārtu stābu trāpa Lisovskis, bet mirkli iepriekš, tas gan palika mums ārpus šīta izgriezuma. Vai nu vārtu stāps nāca talkā Lekringam, vai nu arī Markus Plūdums glāba savu komandu no vārtu zaudējuma. Lai vai kā otrajā periodā Lekringam saskaitīt vairāk metieni, manuprāt, arī Lekrings bija bīstamāks un labāks otrajā periodā. Metiena attiecība 11 pret 6, summā tas ir 19 pret 16. Lekrings metis vairāk. Vai Lekrings žņauc, vai Lekrings piežņauks šodien
Otro vakar pēc kārtas liela vārds Fatpipe komanda. To mēs redzēsim jau pēc pavisam īsa mirkļa, kad komandas atgriezīsies atpakaļ laukumā. Katrā ziņā pagaidām šajā sērijā mājnieku komandām klājās visnotaļ plāni. Nevienu uzvaru savās mājās un nespēja izcīnīt Lekrings. Lielvārda vakardien zaudēja un Lielvārda ir iedzinēja pozīcijās arī šobrīd spēlējot savās mājās. Nu, ja mēs pastamies nākamo spēļu kalendāru, tad nākamā spēle mums jau pilnīgi noteikti ir nodrošināta. Nākamajā nedēļas nogalē komandas spēli aizvadīs Cēsīs. Sērijas piektā spēle ieplānota 4. martā 18:00. Cēsīs, ja būs vajadzīga 6. spēle, tad tā dienu vēlāk 5. martā jau šeit Lielvārdē, nu jā, komandas aizspēlējās līdz 7. spēlē, tad 7. spēle ir paredzēta 11. martā atkal Cēsīs. Nu, jāsaka, nedaudz sarežģītā situācijā sevi ir nostādījis manā skatījumā Florbo klubs Valmiera, kas 4 spēlēs tika galā ar Irlavas komandu. Un tas nozīmē, ka valmieriešiem gandrīz mēnesis tagad jādomā, ko darīt. Nav viņiem spēles, jo pusfināla sērija paredzēts uzsākt tikai 18. martā, nu, vismaz tajā nedēļas nogalē. Tā kā nu, ilgāks laiks tagad valmieriešiem iespējams sākal piestrādāt pie fiziskās sagatavotības, bet spēļu prakses trūkums varētu būt Valmieras komandai. Nu, otrs puses viņu pretinieki, vai tā būs Ruben vai Ķekav, būs patērējuši vairāk spēka. Nu, tas vienmēr ir tāds koks ar diviem galiem. Nu, viss gatavs, lai sāktos trešā trešdaļa, pilnīgi noteikti pēdējā trešdaļa šodien šeit Lielvārdē, bet vai tas ir pēdējais spēles nogrieznis, tas vēl ir jautājums. Vienreiz jau komandām nepietika ar 60 minūtēm, lai noskaidrotu uzvarētāju. Sērijas pirmajā spēlē bija vajadzīga arī pēcspēles metienu sērija. Arī vakardienas spēlē Lekringam trešajā periodā bija divu vārtu pārsvars. Vakardien bija 3-1 uz rezultātu tablo, tagad ir 2-0. Redzēsim, lūkosim, vai arī šodien Lielvārdi spēs atspēlēties. Tomēr interesanti, ka Emils Dzelts pirmos divus periodus pavadīja kopā ar Lekrīgu komandu. Tagad skatos, ka trešajā periodā Emils ir devies uz tribīnēm. Savu klubu atbalstītājiem un ar citādāku, no citādāka rakursa nolēms pabaudīt izšķirošos notikumus šajā mačā. Precīzi minūte nospēlēta un Jurševska metiens neredz, kur bumiņa Salcevičs beigās noteikumu pārkāpumu Lekrīgu komandai. Bīstam izspēle Artūram Jurševskim. Labs metiens, Jurševskis tiek ar to galā tagad. Salcevičs tiek ar šo metienu galā un pēc epizodes jau kaut ko pārmīja ar spēles tiesnes. Ļauj tiesneši turpināt spēli. Cik tagad ir spēlētāji laukumā Lielvārdei. Nu, te arī varētu būt diskusijas, vai nebija skatās kā sastāva pārkāpums. Visa komanda devās uz maiņu. Nepiefiksē, kurš šķiet, ka Mihailovskis bija tas, kurš ievadīja bumbiņu spēlē. Es skaidrs, ka nekādas priekšrocības no tā Lielvārda neiegūsta, bet likums nu ir tāds, ka ja ir vairākā 5 spēlētāja laukumā, tad tas ir noteikumu pārkāpums. Nu, šodien sieviešu Latvijas Igaunijas spēlē Ķekava aptuveni pusminūte spēlēja 6, tiesneši to nemanīja. Un mainās 6. Spēlētāja nonāk, jūt, ka ir pa daudz, skrien mainīties, bet kolēģi redz, ka
viņas partneri nāk mainīties, tā tad es varu doties laukumā un pat sestā spēlētāja nomainījās pret citu sesto spēlētāju, arī tāds kurios gadījās, un tajā mirklī arī soģi saprat, ka kaut kas te nav labi, ka ir pat daudz spēlētāju un izrakstīja ķekavai divu minūšu noraidījumu. Rajeckis Mužniekam, Mužnieks zaudē pozīciju ar Kasparu, bet atgūst bumbiņu un Klaus Kaspars ir spiests pārkāpt noteikumus. Un šeit ir noraidījums Laikringam. Par nepareizu grūšanu pret Juri Sandi Jēgeru ir noteikuma pārkāpums. Trešā perioda ievadā iespēja spēlēt skaitliskajā vairākumā. Palsēriem būs devies uz noraidīto spēlētāju soliņu, bet Lekringam 5 spēlētāju laukumā. Nu, kā piektais, acīmredzot, ir Toms Rīsmanis kā kapteinis, kurš ir devies diskutēt ar tiesnesi. Un tagad ir izrunājis savu sāpi Toms, un viņš dodās malā. Lekringam skaitliskais mazākums, otrais šajā spēlē pirmo lielu vārdu nerealizēja. Tagad vārti ir vajadzīgi ļoti, jo ļoti. Ģiņko Savīns met un plūdums pārliec no šieņēmas pozīciju vārtos un šķietami viegli ķer bumbiņu. Rīts izspēle pie lielvārdas vārtiem. Tas, protams, ir pozitīvi no Laikringa perspektīvām raugoties. Un tiek labā pozīcijā pat Laikrings. Nedaudz riskantāk būtu izlēmis spēlēt Rīsmans. Iespējams, pat varēja tikt ļoti labā metiena pozīcijā. Pieredzējušies spēlētājs nolēma labāk iegūt vērtīgās sekundes. Ģiņko Savīns aizripo bumbiņa garām nulis lāpstiņai, metiens izpaliek. Ģiņko Jēgers, Jūris var iet uz velkošo, Jēgers met un vārtu staps. Vārtu staps arī šoreiz, un rezultāts paliek nemainīgs. Lekringa treneri mēģina signalizēt piestačiem, ka ir bijusi spēle vārtu laukumā. Taratūtiņas met pa zemi, pārliecinoši atkal pie bumbiņas plūdums. Markus met uz priekšu, Beķers dodās pacīnies, bet Savīns ir veiklāks. Savīns Jēgers. Taratūtiņas vēl pusminūte vairākums mājinieku komandai. Taratūtiņas, Tūtāns. Un atkal ļoti viegli vizuāli pie bumbiņas tiek Markus plūdums. Nu, tā arī neapšaubām ir vārdsargu meistarība. Jau laikus nolasīt, no kuras pozīcijas varētu segot metiens līdz ar to. Pareizi sagrupēties, ieņemt vietu, un tad jau beigās viss ir šķietam daudz vienkāršāk. Bet ja situācija nenolasa, nu tad, protams, viss izstās pavisam savādāk. Katrās ņā Lekrings izturas skaitlisko mazākumu arī šoreiz, un lielvārdai paliek nepilnas 15 minūtes, jau lai vienādos sastāvos domāt par atspēlēšanos. Pūriņš individuāli, un nē, bumbiņa nav vārtos. Bet skaisti sev momentu izveido Edgars Puriņš.
šajā epizodē, tomēr Salcevičs izrādās pārāks par Ceslekriņa 10. Numuru, kuram jau divi vārti ir. Cepurs vēl nedabū. Pārkāpums Melderim pret Nemi. Vārdu apmaiņa vēl kādu laiku turpinās starp abiem spēlētājiem. Sāks nedaudz saraustītāka spēle. Tikai šādās situācijās mērķis teikt, ir svarīgi būt tos pirmos vārdus. Iegūt pārliecību, lielvārdai pirmos vārdus nav izdevies būt jau 46 minūtes šovakar. Vairāk tosies cīņas beigu daļa, jo ticība arī var nedaudz pieklibot. Maikls Nazārovs nācis laukumā ar 12. Numuru lielvārdas komandai. Vakardienas spēlē iesaistījās no otrās trešdaļas. Sapratu, ka nu nav acīm redzot, viņš vēl gatavs. Tagad trešā perioda jau var teikt vidūcī. Maikls parādās laukumā. Labs stukāna metiens, bet vēl vienreiz labi vārtos darbojas plūdums. Mēģina laikam, īstās kā Lekrīgs mēģina izaicināt Didzi Nemi. Tagad Andris Rajeckis ar lielu smaidu sejā vēršas Didzi Nemes virzienā. Didzis kaut ko bubina. Blumkalds pret Beķeri. Šādot priekšrocību lielvārdai. Lovskis nešķirs par ātru izspēli. Giņko metiens trāpa Rutkovskim. Karatūtīns Iļa diagonāli uz Mihailovsku. Nakal nelaikā tehnisks brāķis lielvārdas komandai. Jau visi praktiski izdarīts lielisku diagonāli uz brīvo Sāni Mihailovski. Un bumiņu nošļok no nojas lāptiņas. Un jau 3-2 pārēj Lekringam. Rutkovskis pārcenšās un pēc tam diezgan demonstratīvi Maris Giņko pārkāpja pāri jaunajam Cēsu spēlētājam. Rutkovskis pats iedzīvojies savainojumā. Nu, viņš gan pats pārkāpa noteikumus. Bet saņem aplausus no savas komandas un līdzutējiem. Redzam šī epizoda. Nu, uztrecās viņš virsū Marisam Giņko un pēc tam Maris nu, tiešām diezgan demonstratīvi pārkāpa pāri. Tos arī labi parāda, ka ir ietriecies teikt, pamatīgā mūrī, pilnīgi atlec no pieredzējušā lielvārdas aizsarga. Spēle turpinās formātā 5-5. Nav nekādas tālākas sankcijas. Vienai otrai komandai Rutkovskis nonācis pie komandas daktarītes, bet domājams, ka nepieciešams gadījumā varēs cīņu turpināt. Stukāns skaist apspēlē Erembotu, piespēlu vārtu priekšā. Tur veiklāk ir Lekringa spēlētāji, kur jau mēģina skriet pret uzbrukumā. Pasaudē noju Rīsmans, bet tieši to man arī fiksēs noteikumu pārkāpus. Tagad Rīsmanim nav nūja, viņš tur diskutē ar tiesnesi, jo nūja ir Lekriņa, atvainot lielvārdas rezervis soļu. Un šeit noraidījums Didzim Nemem, un kāds vēl būs lēmums. Nokavē, nu muļķīga epizoda Didzim Nemem, acīm redzot izveida no pacietības. Lekriņas Didzi noguļ, Didzis neiziet laukumā, lielvārdi ir skaitliskajā mazākumā, un tad kā Niknis Bulis uzreiz triecas laukumā un tāranē viņš Tomu Rīsmani un davu noraidījumu. Un tur diskutē, kam ir nūja, pie kā ir palikusi Rīsmaņa nūja. Šeit lielvārds spēlē četratā un skrienot laukumā vienkārši uzskrien virsū pretiniekam un atstāja savu komandu skaitliskajā mazākumā.
ievērosim. Lekringam bija ļoti labs skaitliskais vairākums sērijas pirmajā spēlē. Otrajā vairs nu netu tika labs. Lielvārdi bija labi pa nakti izanalizējuši situāciju un novērsus visu Lekringa labās sadarbības. Lekringam bija ļoti labs vairākums vakardien. Kāds tas būs šodien? Dažņā Rīzmanim viss ir labi ar veselību un Rīzmans dod piespēli Artūram Jurševskim. Lekringam vajag 11 sekundes, lai sodītu Lielvārdes Fatpipe komandu un nekas šai dzīvē dīži nemainās. Vieni vārti ar soda metienu, vieni vārti skaitliskajā vairākumā. Nu, pārmaiņas pēc vienreiz ir izdevies iemest arī formātā 5 uz 5. Nu, var teikt, formātā 5 pret 4 pusi, jo Jēgers tajā brīdī bija palicis bez nūjas. Nu ko, tagad 3 pret 0, 3 vārtu pārsvars, Lielvārdu Fatpipe ņem 30 sekundes. Jo, jāspēlē ir mazāk par 12 minūtēm spēles pamatlaikā un 3 vārtu deficīts ir jāatspēlē laukuma saimniekiem. Komandas ir apspriedušās un tūdaļ arī atgriezīsies atpakaļ laukumā. Redzēsim, vai būs kaut kādas izmaiņas. Visticamāk, ka Lielvārdi varētu pāriet uz spēli divos virknējumos. Artūrs Jurševskis mūsu ekrānos. Vakardien viņam uzvaras vārti, šodien viņam pagaidām pēdējie vārti mačā. Neveiksmīgi Ropa piespēle tar Tudīns met un aizmet garām vārtiem. Melders uz priekšu un būs veiklāks Zvīnis nekā Giņko, bet labi Giņko darbojas ar nūju. Mihailovskis met no distances, bumiņu līdz vārtiem un nelido. Melderis pagarina uzlaukuma stūri, lai Zvīns dotos atkal cīnīties pretēji Giņko. Ne, ne tu, ne pirmo reizi šovakar. Zvīns iemeta pretiniekam kājās, tā ka bumiņa atstāja laukumu. Jēcis spēlēts ar savu kolēģi aizsardzībā Paulu Erembotu. Nākā pazaudē nūju kāds no spēlētājiem, šajā gadījumā Lisovskis divas bumbiņas laukumā un šoreiz bumbiņpuiks iztraucē labos mainieku nodomus, mēģināja ātri mainieku izspēlēt. Es Tusiņš atbrīvojās brīvā koridorī, bet divas bumbiņas laukumā tiesušiem gribot negribot jāaptur spēle. Nākā pazaudē nūju Lisovskis. Dažu sekundžu intervālu nebūtu ne pirmo reizi. Kusiņš metiens cenšas pielabot bumbiņu Savins vārtu priekšā un tieši no Armanda arī atstāja bumbiņu laukumu. Spēles trešā trešdaļa ir sasniegusi savu viduci. Lekrings gūsta vārtus katrā no periodiem, katrā trešdaļā vien vārti. Lielvārdei 10 minūšu laikā jāgūst 3 vārti, lai spēle vēl turpinātu. Nedaudz pa stipru Puriņa piespēle Rīzmanim. Pretējā gadījumā Cēskomens kapteins varēja nonākt acis pret acis ar Jāni Salceviču.
Melderis pagarina uz vīnīm. Pats dodās uz vārtu priekšu. Vols arī lūko tur nogādāt bumbiņu. Bet tā trāpa kādam no mainieku spēlētājiem. Zvīnis otrā malā Melderis. Nevar Olavs uzreiz izdot piespēli Giņko. Nu jau Biesmās ir cēsu vārti Maikls Nazaros un šeit ir divu minūšu noraidījums. Nē, šeit ir soda metiens par spēli guļus. Artūrs Jurševskis guļās bumbiņas ceļā. Tas ir noteikuma pārkāms. Atkal diskusijas starp Rīsmani un Giņko. Bet liela vārdai otro vakar pēc kārtas ir iespēja ar soda metienu palīdzību gūt vārtus. Vakardien pa vārtstābiņu trāpīja Juris Sandis Jēgers. Šeit, domāju, ka tā bija diezgan apzināta. Nevarētu teikt, ka tur paslīdēja vai kā savādāk. Īsties, ka diezgan apzināta Juršēsks gāzās bumbiņas ceļā. Pēc tam es sapratu, ka tā taču darīt nedrīkst. Un tas ir soda metiens. Oskars Tūtāns pret Markus Plūdumu. Atkal divi izlases čaļi, viens pret otru. Salcevičs šoreiz soda metienā zaudēja Puriņam. Tūtānam jāizdara tas pats. Tūtāns aizmet garām vārtiem. Rezultāts nemainās. 0 pret 3 joprojām mainiekiem. Baranka pie gūtajiem vārtiem jau šķietam bija apspēlējis vārtsargu, bet metiens lido vārtiem secen. Vakardien vārtu staps, šodien metiens garām mērķim. Nu, iespējams, ka Markus arī būtu ar kāju atvairījis metienu, ja bumbiņa lidotu mērķi. Kā būtu, ja būtu, to mēs, protams, neuzzināsim. Ir tā, ka Lielvārda nav izmantojusi vēl vienu lielisku iespēju ieķerties šajā spēlē un joprojām atrodas iedzinējos ar trim vārtiem. Ērembots pa kreiso mālu Muižniekam. Viņš meklē kādu vārtu priekšā, bet tur tikai Stukāns. Nolas situācija Rīsmans, nepieļaujot bumiņas nogādāšanu līdz Kusiņam. Laiks rīta rezultāts nemainās. Tikmēr atkal mainās notikumi Kocēnos. Tur vispirms Jēkabs Keišs periodu sākumā ātri panāk viens pret viens. Klaus Jansons vēlreiz vadībā izvirs Ķekavu, bet Mikus Ķikuts panācis divi pret divi. Tā kā Kocēnos līdzsvars. Arī Ruben lūko atspēlēties sērijā no 0-2 deficīta, tāpat kā to mēģina paveikt Lekriņš. Kocēni Ruben to dara savās mājās, Lekriņam tas jādara izbraukumā. Labā ātra pārēja, pēdējā piespēle gan neveiksmīga. Taratūtīns uz vārtu priekšu bloķē Rops. Vakardien pēc Taratūtīna metiena Rops ievirzi bumiņu savos vārtos. Vēlreiz Taratūtīns šī bija diagonāli uz Blumfeldu. Tūtāns met un Tūtāns beidzot iemet bumbiņu vārtos. 12 minūtes 24 sekundes nospēlētas trešajā periodā. Un, ja Lekriņš izmanto savus ieroķus spēles skaitliskajā vairākumā nevienādos sastāvos, tad Lielvārda izmanto savus ieroķus. Vakardien visi trīs metieni rezultatīvie no distances aiz šīs te raustītās līnijas, kas ir Lielvārdas sporta nama grīdas sagumā, un arī tagad Oskars Tūtāns ir aiz šīs te līnijas, un metiens ir precīzi viens pret trīs. Mājnieki ir viens vārds atspēlējuši, bet vēl darbiņš nu netuvu nav
padarīts. Vēl divreiz ir jātiek pie vārtu gūmiem. Bet, nu, domājams, ka jo interesantāk būs spēles pamatlaika galotne pēc šī precīzā metiena. Skaidrs, ka mainiekiem tas dos papildus azartu. Komanda vēl aktīvākies uzbrukumā. Nu, protams, vienlaiks tas var pavērt vairākas spraugas aizsardzībā un iespējas arī viesu komandai. Vēl viens meties no distances Markus Nazārov izpildījumā. Plūdums bumbeņu ķer. Tad Maikls pārcenšās bloķējot vārtsargu, traucējot viņam ievadīt bumbiņu spēlē. Rops Juševskis, jaurais Rops, viņš saspēlējis aiz saviem vārtiem trīs lielvārdieši ļoti augstu virsū, abi Nazārovi un Neme. Tagad Ropa diagonāli uz Juševski, nedaudz neprecīzi, Arturam jāiesaistās cīņā par bumbiņu. Viņš zaudē pozīciju, nu, iespējams, ka tiesneši šoreiz pat nosvilpa par labu Lekringam, jo bija jau pārsvars lielvārdai, atkal kaut ko dīts Neme. Vēl tu kādas frāzes Lekringa rezervistu soliņa virzienā. Iespējams, ka ir palīduši cēsnieki zem ādas šīm lielvārdas spēlētājiem sērijas garumā. Reimans laužās uz vārtu priekšu, pagaidām bez rezultātu, bet bumiņu joprojām ir cīņā. Tā ir tālāk no viņa komandas vārtiem, tā kā nu, nevar arī teikt gluši, ka vispār bez rezultāta. Jo laiks strādā viņa un viņa komandas labā. Pusņam neļauj izdarīt metienu, 3 pret 3. Nesaprotās Rīsmanis ar Treimani, bet Salcevičs iedo vēl vienreiz bumiņu Rīsmanim. Kaspars maina mālas, Savīns. Savīns no savas laukuma puses met uzmet virsū Rīsmanim, 3 pret 2 pārēja un noraidījums Aivim Kusiņam, atkal cieš Rīsmanis un lielvārdi atkal paliek mazākumā. Brīdī, kad jāspēlē nu jau mazāk par 6 minūtēm, divas no tām jāspēlē mazākumā. Treners Treimans rāda, ka ir bijusi tā sauktā daivošana. Pats cēsnieks ir kritis, vērosim vēl vienreiz atkārtojumā. Nu, pats Rīsmanis nekrita, nu, vai tas bija noteikuma pārkāpums, arī varētu diskutēt, man liekas, tur sapinās pats kājās un nojā cēs florbolists, tāds maz mans pirmais viedoklis, bet tiesneši jā, savu verdiktu ir izdarījuši, atkal atstāja lielvārdu mazākumā, lielvārdu divus vairākumus nav izmantojis. Lekringam vajadzēja 11 sekundes, lai gūtu vārtus skaitliskajā vairākumā pirms dažām minūtēm. Tagad gandrīz jau iemeta trešajā sekundē, bet Giņko ir bumbiņas ceļā un bloķē šo metienu. Jānis Salcevičs mūsu ekrānos labu darbu, viņš šodien ir paveicis, bet pagaidām ar to nepietiek. Mazākumā mēģina lielvārdu doties uzbrukumā. Pieturēt bumbiņu. Nu, Lekringam, protams, nav par katru cenu skaisti spēlē Blumfelds, bet pārcenšās tagad 4 pret 2. Atgūst pozīcijas lielvārda. Lekringam skaidrs, ka vārtu gulums lielā mērā varētu izšķirt spēles likteni. Bet nu, šī brīža situācija uz rezultātu tablo ir tāda, ka nav pat par katru cenu. Jā, iemet bumbiņu vārtos, svarīgi, ka laiks rit un tūdaļ jau sāksies pēdējās 5 minūtes. Bet nu, jā, vienkārši nobumbulē, tad tas var maksāt beigās diezgan dārgi. Puriņš met, Salcevičs aci. Rajeckis aizvārtē Rīsmanim. Nesaprotās, kurš ņems bumbiņu, Puriņš vai Zvīnis. Paspēj nomaidies Stūtāns.
Un Savins 2-2 var aizskrieta Lielvārda, netiek Savins garām, bet būs noraidījums acīm redzot par bloķēšanu Puriņam. Nu, jātiek tagad formātā komandas spēlē 5-5, nu, Lielvārda tiesa bez vārtsarga. Un šeit saņem sitienu pa sēju Jurševskis un tiesneši aptur spēli vai ne, aptur spēli. Vai būs noraidījums abās komandās, tagad ir tāds jautājums, nu, nu es katrā ziņā spēlētāju šajā sērijā diezgan švaki kontrolē, teiksim tā. Nu, redzam šī epizode, nu, jā, nu, var piekrist bloķēšanu Puriņam, bet kas notiek šeit? Ā, nē, nebija, nē, šoreiz nebija nūja, uzskrēja. Jurševskis pats uzskrēja virsū Savinam plecā trāpīja, tā kā šoreiz tiešām nebija tā, ka nenokontrolēja nūja, tā nūja pēc tam aizlidoja pa gaisu. Strīdas izspēle, nu lūk, Lekrings pusotru minūti spēlēja skaitliskajā vairākumā, nevarētu teikt, ka bija ļoti tendēti uz vārtu gūšanu. Neko tiešām bīstamu neizveidoja šajā skaitliskajā vairākumā. Tagad pusminūte jāspēlē formātā 4-4 un pēc tam jau pusotra minūte vairākums ir Lielvārdai. Ja Lielvārda ar trešo mēģinājumu realizē skaitlisko vairākumu, mums ir vienu vārtu spēle. Tā kā visi joprojām ir Lielvārdas rokās šī vakara mačā ir visas iespējas izglābties. Vakardien Rubeni atspēlējās no 0-3, uzvarēja spēli ar 4-3. Šodien Lielvārda bija iedzinējos ar 0-3. Andris Rajeckis pārķer bumbiņu un arī nedomā uzbrukumā doties. Un Kūseņš iznāk no noraidu spēlē soliņu un met bumbiņu vārtos. 2-3, nu, lūk, ko nozīmē paviršība skaitliskajā vairākumā. Un pēc tam arī Andris Rajeckis šoreiz pieļauja kļūdu. Viņš bija ar bumbiņu, bet arī nebija tendēts uz vārtiem. Atņem viņam bumbiņu Aivis Kūsiņš, iznāk no noraidīto spēlētāju soliņa un zibanīgi soda Lekringu. Un mums tiešām ir vienu vārtu spēle nepilnas 4 minūtes pirms pamatlaika beigām. Šeit Andris skatās, kam dot bumbiņu. Taratutins viņu ātri apzog. Aivis jau ir laukumā nosodīto spēlētāju soliņu. Un Aivis arī izgājienā vienatnē pret vārtsargu nospēlē lieliski. Un rezultāts ir samazināts līdz 2-3. Protams, joprojām pārsvars ir Cēsu Lekringam, bet emocionālais pārsvars ir Lielvārdai. Tikko Lekrings skaitliskajā vairākumā varēja atrisināt maču iznākumu, panākot 4-1, bet viss ir sagriezies tagad pavisam uz pretējo pusi. Muižnieks izdants un stukām spēlē caur aizsargiem, Rīsmans nolemja nesasteigt. Saskrienās Rembots un Jēgers spēle var turpināties. Un tagad 2-2, nē. Rīsmans darbojas kā aizsargs. Jo Jānis Rajeckis ļoti aktīvs ir uz pretinieku vārtu pusi tendēts. Tagad Kusiņš. Visai nolemja spēlēt pozicionāli. 3 minūtes rāstīti un nē, tīri atbruņots šoreiz Savins, lai gan ļoti neapmierināti ar to, ka nav svilpa, ir Lielvārdas fani. Nu, viņus var arī saprast. Rajeckis metiens, kur bumbiņa? Bumbiņa ir zeme Jāņa Salceviča, tā nav vārtos un mačs mums var turpināties. Notur Salceviča savējos spēlē, skatās viņš arī uz rezervistu soliņu. Lielvārds savu 30 sekunžu pārtraukumu ir izmantojis. Tā kā šāda opcija nav paņemt pauzi un sarunāt, kad pie kāda scenārija mainam vārtsargu pret sesto laukumu spēlētāju. Tagad arī Salcevičs skatās
rezervišu soliņu virzienā, bet Kaspars Kreimans intensīvi zīmē uz tāfelītes, dod norādījums laukuma spēlētājiem. Soda izspēle Blumfelds. Blumfeldam neļauj izdarīt metienu, tad Tutiņs met bloķē viņa metienu. Andris Rajeckis ātri ievadīt bumiņu spēlē Nazārovs. Nē, atvainojiet Mihailovskis, tas ir kas met, metiens arī šoreiz ir bloķēts. Ginko. Ratūtīns palaiž pa tālu, bumbiņu spēj to nokontrolēt un vēl vienreiz viņa ceļā ir Rajeckis. Kas tagad par svilpi? Nu, tagad jau kļūdās viltīgs gājiens no Kaspara Kreimaņa. Viņš smaida, bet uzķerās uz viņa. Uz viņa viltīgo triku spēles tiesnesis gribēja piešķirt vēl vienu 30 sekundžu pārtraukumu Lielvārdai, bet Lielvārdai šo opciju jau ir izmantojis spēlē. Jānis Salcevičs ir devies malā Lielvārdas 6 spēlētāju sastāvā, mēģina atspēlēt vienu vārtu deficītu. Blumfelds metiens rikošets bumiņu vārtu priekšā, Jānis Rajeckis to dabū aizvārtē un izprocē arī pārkāpumu Taratutinam ātri ievadīt bumiņu spēlē un šeit Puriņš ir precīzi atkal nesasprotās Lielvārda bļauj tagad viens uz otru bet Lekrings meta laukumā Lekringa fani meta laukumā cepures Edgars Puriņš ir ticis pie trešajiem vārtiem šovakar ļoti ātri Lekrings izspēlēja šo te sodu Jānis Salcevičs nepaspēja atgriezties vārtos un Edgars Puriņš no tuvas distances ir precīzi 4-2, bet vēl nekas nav beidzies un to ļoti. Redzam tagad atkārtojumā, cik ātri Jānis Rajeckis ievada bumiņu spēlē un Puriņš ir precīzi un redzam, cik tālu ir ticis Jānis Salcevičs. Nu, divus soļus no rezervistu soliņa līdz vārtiem Jānim vēl bija ļoti, ļoti tālu. Nu, Lekringa treneri ir arī diezgan uzvilkušies, mēģina mudināt savējos, ka vēl ne tu, nekas nav beidzies, jo jāspēlē vēl tomēr ir vairāk kā divas minūtes. Un divās minūtēs var daudz ko izdarīt, kas tagad atkal notiek, vai atkal kāds ar nūju trāpa pa seju. Katrā ziņā uz grīdas ir Jūris Sandis Jēgers, saķērs seju uzreiz pēc strīdas izspēles. Neredzēju, kas notika šajā epizodē, skatījos, kāds rezultāts ir kocēnos rezultāts ir pamainījies, un Klaus Jansons ir realizējis soda metienu, Ķekava 3-2 vadībā, Ķekava tojās līdz ar to trešajai uzvarai sērijā, bet Lielvārds kapteins dodās uz rezervistu soliņu ar ledus kompresi pie sejas, kādu. Laiku iespējams nevarēs spēlēt, bet daudzā laika nav atlicis, tā kā, nu, jāskož zobi un jādomā, ka jānāk atpakaļ laukumā. Strīds izspēle, Rajeckis pārāks par Ginko. Juršēvskis Rajeckim. Neizvadās Andrim nogādāt bumbiņu līdz Juršēvskim, bet atskan svilpa bumbiņa viesiem. Jau sākušās pēdējās divas minūtes spēles pamatlaikā. Rembots gandrīz pazaudē bumiņu, beigās arī pazaudēja savā aizvārtē. Kusiņam otrais tik laba pozīcija neviens nedos. Puriņš atkal ir tukši vārti, Edgars met pārmeta pāri, bumiņu gan paliek spēlē. Pusotra minūte, Savins. Ginko Tutāns met neapstrādājot bumiņu, met garām. Savins netiek pie bumiņas, Gremze uz vārtu priekšu. Tur veiklāk ir CS komandas spēlētāji. Gremze kļūdās ievadot bumbiņu spēlē, pēc tam pārkāpi noteikumus. Spēle var turpināties, Ērembots skatās, ka tukši vārti. Salcevičs dodās vārtos, Gremze aizsūta Ērembotu uz pretinieku rezervistu soliņa.
minūte un 7 sekundes līdz pamatlaika beigām. Jaunajam Gremzem divas un sevišķi veiksmīgas epizodes. Zvīnis, Lokus stūrī pret Līvus Savīns. Jā, Gremze ir nācis laukumā Jēgera vietā. Jēgers līdz to nav gatavs pašu laiku palīdzēt komandai. Pusiņš, Taratutins. Giņko. Taratutins metu, bloķē metienu Jurševskis. 40 sekundes līdz pamat laika beigām. Zvīnis met uz priekšu, bumiņu pārķer Giņko vārdu priekšā, Kusiņš netiek pie metiena. Taratutins arī neizdodas izlausties starp diviem, bet ir svilpe. Bumiņa lielvārdas komandai 31 sekunde. Kusiņš tālajā galā brīvs paliek Giņko, bet metien izdara Savīns. Tas tiek atvairīts arī Taratutina metiens tiek atsists un Robs met bumiņu pēc iespējas tālāk iemet to tribīnēs. 25 sekundes līdz pamatlaika beigām. Savīna metiens bumiņu līdz vārtiem nenonāk. Robs pāri visam laukumam. Bumiņu pie Giņko. Savīns. Nu, es tikai 15 sekundes. Tutāns jāgūst ātri vārti, bet Tutāns nenokontrolē bumbiņu. Ir noteikuma pārkāpums. 12 sekundes. Soda izspēle. Zibenīgs vārtu guvums. Mums vēl var atjaunot intrigu šajā mačā. Kusiņš. Savīns var mest. Savīns met bloķē Rajeckis. Un tagad gan izskatās, ka tas būs arī visas 6 sekundes. Bumbiņa laukuma stūrī pie lielvārdas. Kusiņš, Tutāns. Tutāns ilgi gatavojās metienam atspēlēt Taratutinam. Iļa meta garām un tas ir arī viss. Lielvārdu Fatpipe uzvarēja pirmās divas spēles Cēsīs. Iegūs savu laukumu priekšrocības tīri teorētiski varēja. Jau šodien likt punktu sērijai, bet zaudējums vakardien un zaudējums arī šodien nozīmē to, ka rezultāts sērijā ir kļuvis neizšķirts 2-2. Nu, mums floorball draugiem, jo interesantāk tas nozīmē, ka komandas nākam sestdien piekto spēli aizvadīs Cēsīs, nākam svētdien sesto spēli aizvadīs šeit Lielvārdē un Nu, absolūti nebrīnīšos, ja vēl pēc tam, pēc nepilnas nedēļas, komandas tiksies arī uz 7. Spēli atkal Cēsīs. Kaut gan tagad jau, domājams, diezgan liels tāds psiholoģiskais pārsvars ir Cēsu Lekriņam, lai gan spēles joprojām ir ļoti, ļoti sīvas un neviena, ne otra komanda savu pretinieku nedrīkst novērtēt par zemu. Nu, Cēsu komandai labākais spēlētājs, domāju, Edgars Puriņš, 3 precīzi metieni. Lielvārdas komandai, nu, iespējams, ka Aivis Kusiņš arī varētu saņemt balvu. Nu, par Puriņu tur lielas šaubas nebija. Oskars Tudāns atzīts par labāko spēlētāju. Nu, cik ļoti pietrūka. Lai Osis gūtu vārtus ar soda metienu, tad mums galotne būtu vēl jo spraigāka, lai gan arī šoreiz nevarējām sūdzēties par garlaicīgu galotni, bet līdz ar to šī spēle un arī šī nedēļas nogala ir noslēgusies. Es Dāvis Dedumets saku paldies, kad skatījāties, saku paldies komandām par aizraujošo izrādi divu dienu garumā un pilnīgi noteikti tiekamies vēl šajā floorball pavasarī, bet šodien saku visu labu. Kas te tik labi smaržo? Eli, vai tas ir tavs jaunas smaržas? Nē, tas ir slavenās Inču kalna kubinātas vistiņas. Ja tētis ir blogeris, nevienmēr ir viegli, bet vienmēr ir kaut kas garšīgs no Elvī. Elvī par savējiem.